Latvija gaida papildu sabiedroto ierašanos. Piemēram, pirms dažām dienām nesen NATO pievienojusies Zviedrija paziņoja, ka tā varētu sūtīt uz Latviju savus karavīrus. Tajā pašā laikā plānots paplašināt pašu rindas. Es esmu parakstījis pavēli par sekojošu vienību izveidi. Un tie ir trīs atsevišķi bataļoni, kur tiks izveidots bruņoto spēku sastāvā. Pirmais bataļons ir augstas gatavības rezerves kainieks bataļons mehanizētās brigādes sastāvā, kurš principā jau tagad jūnijā tiks darbosies, lai nodrošinātu, ka tur atvaļinātie no valsts aizsardzības dienesta karavīri tiktu iekļauts šajā rezerves kainieku bataļonā. Šādi augstas gatavības rezerves karavīru bataljoni būs kopā 5. Vēl veidos divus augsto tehnoloģiju bataljonus. Viens būs elektroniskās karadarbības, bet otrs – speciālo atbalsta tehnoloģiju bataljons. Tie būs vērsti uz informācijas ieguvi, lai varētu laikus pieņemt pareizos lēmumus. Bataljons, kas būs izveidots zemesardzes sastāvā, apvienos zemesardzes spējas kiberaizsardzības jomā. Nozīmīgs atspēks tas varētu būt šis jaunais bataljons. Līdz šim sistēma paredzēja to, kad mēs ar rezerves karavīriem aizpildām tādus tukšumus, kas ir principā nepieciešams, lai nodrošinātu absolūti 100% nokomplektēju vienības. Un no otras puses mēs nevaram plānot nekādas operācijas, ja mums nav nokomplektēta rezerves vienība. Un tas ir tāds process, kurš principā nobeigsies ar 5 bataljonu izveidošanu katrā brigādē. Katrā bataļonā šeit ir paredzēts apmēram no 1000 līdz 1400 karavīri. Un vēl kāda būtiska nianse. Augstās gatavības rezerves karavīrs 5 gadu laikā, atšķirībā no pastāvīgās rezerves karavīrs, katru gadu tiek iesaistīts vingrinājumos, un viņam ir papildu prasības par ātru ierašanos uzdevumu izpildē. Pastāvīgās gatavības rezerves karavīri atbilstoši likumam mums ir atļauj iesaukt tikai vienreiz 4 gados uz vingrinājumiem, lai atslaidzinātu savus iemaņas. Latvija ir aizsargāta, Latvija stiprina savus spējas gan konvencionālajā, militārajā jomā, gan, protams, arī visos šajos nekonvencionālajos, teiksim tā, jomās un uzbrukumos, lai mēs būtu gatavi un tiešām būtu noturības spējīgi pret jebkādām šādām krīzēm. Plānots, ka augsto tehnoloģiju bataljonos būs no 300 līdz 600 karavīru katrā. Vita Onstrati, Ivans Milovs un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.